Savukārt par citu tēmu militāristu portālā mums raksta, jūs ļoti bieži negatīvi izsakāties par Latvijas iesaistīšanos ASV organizētajās militārajās darbībās. Tad jautājums par šo tēmu. Ziņās Krievijā un arī Ventspils fórumā klīst baumas, ka pavisam drīz tuvajos austrumos gaidāms ievērojams militārs saspīlējums. Tas ir kara darbības pret Izraēlu un Irānu. Cik tas ir reāli un vai tas varētu skart arī Latviju? Vai jums ir viedoklis informācija par šo? Nu, es tikai loģiski mēģinu to spriest, protams, man nekāda izlūkdienas te nav. Tas, kad Izraēlas uzbrukums, abijo, es domāju, uzbrukums Irānai būs šogad, par to man ir pārliecība par 99,9%. Jautājums ir, kurā brīdī. Var nebūt tikai tad, ja Irāna reāli aptur savus kodolu pētījumu programmu. Un urāna bagātināšanas un tā tālāk. Vai Irāna to darīs, neskatās. Lūk, bet es domāju, ka tā nebūs sauzemes operācija. Tā būs avio uzbrukums, arī, protams, no kuģiem ar raķetēm var iet un tā. Protams, ka tas būtiski radīs būtisku saspīlējumu pasaulē, īpaši Arābu valsts, protams, neatbalstīs šādu veidu operāciju. Nu, viena liela daļa, es gribētu tā teikt. Un, protams, ka tas uzrauc uz augšu naftas cenu, ja, un par to mēs visi maksāsim. Jau tagad naftas cena pakāpās, mēs visi par to maksājam benzīntankā saistībā ar sankcijām pret Irānu. Tas ir principā uzbrukums Irānai, tikai viņš nav militārs, bet ekonomisks. Ja. Nu, Latvija nav ar ko piedalīties tādā veidā operācijā, jo Latvija nav modernas lidmašīnas, tā kā te nav diskusijas. Par piedalīšanos, kāpēc es izsakos negatīvi? Es izsakos negatīvi, tāpēc, ka mēs tērējam savu nodokļu maksātāju naudu biznesa projektos, no tiem neko nenopelnot. Militārās operācijas, ko veikas ārzemēs, visas ir biznesa projekti amerikāņi. Un nav taisnīgi, ka mēs tērējam naudu, bet pretī neko nenopelnam. Latvija tērē Afganistānu apmēram, man liekas, 15 miljonu latu gadā. Ja mēs nopelnītu 150 miljonu, iztērēt 15 miljonu, nu forši, nu viss kārtībā. Tas tranzīts, kas Latvija, tas ir kapeiks, tā propaganda tur, tur neko nenopelna. Pie tam Krievi nopelna ievēram vairāk nekā Latvija, nebūdam NATO valsts, vienkārši ērtāk ir caur Latviju iet. Ja. Nu tā, galvenais, visiem jāsaprot, militāras operācijas tas ir bizness. Ja? Latvija jāpelna, Latvija no NATO neko nepelna, tikai tērē. Tas ir absolūti nepieņemami. Latvija ir jāiestājas NATO, ne de jure, bet de facto, un NATO tas ir militāra rūpnieciskais komplekss. Militāra rūpnieciskais komplekss tas ir galvenais bizness, lielākais bizness pasaulē. Bet vai ir reāli, ka šis potenciālais militārais konflikts var izraisīt tādu nozīmīgu, nu, tā kā trešais pasaules karš? Nekāds trešais pasaules karš. Trešais pasaules karš jau ir beidzies. Tas ir tad, kad PSRS sabruk. Tagad jāino pat ceturto pasaules karu. Trešajā pasaules karā Latvija zaudēja. Ja bija zaudētāja pusē, ja? Nu tā, nē, tur nekāds globāls tāds milzīgs nebūs. Tas jau Izraēla jau Irānai uzbruka, man liekas, kā 10 gadu atpakaļ vai vairāk.